Esat mīļi sveicināti. Nu ko, ir atkal jauns pavasaris un atkal klātā diena, kad mēs visi stādīsim bērzus. 16. bērzu stādīšanas svētki ir sākušies un šodien tie būs Igaunijā. Izdotame glaskie, stādīsim bērzus. Izdotame glaskie. Stādiet kokus, stādiet bērzus, stādiet priedes, stādiet egles, stādiet ozolu, sošus, un tā tālāk. Un apkoposim to visu un pateiksim vienkārši, būsim visi zaļi. Cik mēs tad šodien kilometrs esam no Rīgas atbraukt? Ui, 200 kādi 70. Nu, ir taču jābūt kādam īpašam iemeslam, lai latvieši brauktu tādu gaisa gabalu uz Igauniju, uz Kohilas novadu stādīt bērzus. Un ir jau ar. Mūsu meža dienu karogs celdamies pretī saulē vēsta, ka Latvija, Lietuva un Igaunija ir vienojušās pirmajās kopējās meža dienās. Tas ir iemesls gan paclētam noskaņojumam, gan arī lielai sabiedrības atsaucībai un uzmanībai. Mūs vieno ne tikai Baltijas jūra, mūs vieno arī šī te zaļā domāšana meži kopā. Un es teiktu, tāda gribēšana darīt kaut ko paliekošu, un šis te būs paliekošs 5000 bērzi, kas tiks iestādīti Igaunijas zemē, un to stādīs visas Baltijas cilvēki. Manuprāt, tas ir tiešām nozīmīgi, jo atsevišķi mēs esam katrs stipris un arī katrs iet pasaulē. Bet ja visas trīs Baltijas valstis un Baltijas valstu meža nozares rūpnieki savu pieredzi un savas zināšanas apkopot, es domāju, ka kopējos pasaules tirgos mēs izskatītos vēl stiprāki. Ka Straujums Kundze, šī ir tā nozara, kas jums nerada lielas galvas sāpes. Nozara tiešām nerada galvas sāpes. Viens ir tas, ka nozara ir konkurētspējīga un eksports joprojām aug. Un tad, kad es skatījos pasaules valstīs, kad ir lieli kritumi, mūsu nozara tomēr spēja saglabāt stabilitāti. Tas ir viens, un otrs ir, ka šī nozara atšķirībā faktiski no visām citām nozarēm Latvijā spēja. Visa vertikālā ķēda nāk kopā. Meža īpašnieki, meža audzētāji, apstrāde. Visi ir kopā, ministrija, protams, un Latvijas valsts meži. Un arī valsts meža dienas, kas ir uzraugs, var apsēsties pie viena galda un vienoties. Un vienoties tieši attīstībai, tas ir ļoti svarīgi. Pagal, Daini, tu fotografēsi joprojām vai tu raksi? Es visu reizi. Un šodien šeit Igaunijai pirmā Baltijas meža diena, tā kā mēs varam būt lepni. Jo Lietuvā mēs jau esam stādījuši savus bērus, tagad Igaunijā. Bet tagad ir kopā visa Baltija. Tagad šeit ir arī Lietuvas cilvēki, un faktiski Latvijas finieris ir viens no vienotājiem, jo Latvijas finieru uzņēmums Lietuvā ir šeit šodien. Jā, gluži vai netic, skapritējušo 4 pavasari, kā bērus stādījām Leišu zemē. Kas tikai tos tur nestādīja? Visi Latvijas finieru sadarbības partneri, japāņus ieskaitot. Stādījumi brīnījās par mūsu meža stādīšanas pamatīgajām tradīcijām un viessolījās tās padarīt plašāks arī savās mājās. Tajā pavasarī mūsu kokrūpnieki iestādīja bērzus, bet rudenī turpat Lietuvā vēra vaļā jaunu rūpnīcu – Latvijas finieru meitas uzņēmumu Likmere. Nu, tā jau pamatīgi uzņēmus apgriezienus un gadā izmantojot vietējos resursus pārstādā 180 tūkstošu kubikmetru bērzu finieru kluču. Ar ko vainagosies šīs meža dienas? Nu, protams, atkal ar jaunu rūpnīcu, šoreiz Igaunijā, Kohilā. Kāda tā būs? To redzēsiet raidījuma izskaņā. Meža dienas katram raisa savas izjūtas. Nu,
nesam tad flaku berozovo. Mēs lietuvieši ar lepnumu nesam šo bērnu programmas karogu. Piedalāmies mežadienās gan Lietuvā, Latvijā, tagad Igaunijā. Šodien ir tāda sajūta, ka aizejot uz baznīcu. Šodien dvēseli dzied, jo mēs kokrūpnieki, kas ikdienā visu laiku izmantojam koksni, šodien varam dabai atdot to visu atpakaļ stādot kokus. Sajūtas ir tieši tādas kā svētkos. Tas, ka esam Igaunijā, ir vēl labāk, jo finiera solis ir kļuvis vēl platāks visā Baltijā. Kur šis solis varētu vest nākotnē, kā jums šķiet? Te pat tūmā ir Somija. Saviem bliskat. Malaci. Labi, ka Somi to nedzird. Lai dzird. Tirgu ziņā Somi ir paši lielākie konkurenti. Bet nevajag uzskatīt, ka mēs savā starpā karotu. Nē, gluži otrādi. Tā ir laime, jo tev tas māca, kā vēl labāk spēlēt pasaules tirgū. Igrēt mīrie rinka. Kas takoj programma, jo domāju, ar tādu bērnu programmu, kāda ir Latvijas finieri, mūs pieņemtu jebkura valsts, vai tie būtu Somi, Zviedri, Vācieši vai citi. Šajā ziņā Latvijas aplākšņu ražotāji ir pats labākais piemērs. To dzirdot, gribas lāpstu iedurt dziļāk zemē. Bet nekā. Apakšā plānijai zemes virskārtai dolomīts. Nu ko, ar to jārēķinās, ejot tālāk pasaulē uz ziemeļiem. Lai igauņiem tiek kārtīgi un veselīgi bērzi. Vai bērzi augs vispār? Protams. Tā jau augs. Bērzam ir tā daba, ka viņš ir spītīgs. Nu kā, ne jau pavelti darīja daudz desmit gadus uzskatīja, ka bērzi viens no nezāliem mežā. Jo strauji aug un viena no tām pionieru sugām, kas arī apmežo varbūt platības. Vai jūs Uld varējāt pirms, jāsaka, daudziem gadiem iedomāties, ka meža dienas Latvijas finierim izvērtīsies par tik startautisku notiku? Godīgi sakot, nē, bet mums ir liels prieks, kad mēs varam mācīties no mūsu kaimiņiem un kad arī viņi ir atvērti mācīties no mums un ka mēs patiesībā kopā varam ļoti veiksmīgi veidot šo darbu. Domājot laikam par to ilgāko termiņu, par to, kas būs pēc 50, 70 un 100 gadiem. Viena no Latvijas finieru domām būtu veidot tādu platformu, kurā varētu apvienot spēkus no visām trim Baltijas valstīm. Zināšanas patiesībā, varbūt mācoties viens no otra, mēs varētu pat iegūt vēl lielāku spēku vienotībā un arī ātrumu. Un līdz ar to mēs noteikti varbūt neizdarītu tās kļūdas, ko mēs katrs individuāli pielaižam. Arī dažien pasaulē vēl nostiprināt savas pozīcijas? Viennozīmīgi, jo vairāk mēs darbosimies kopā, jo mēs būsim spēcīgāk Eiropa dalību valstu saimē un, protams, arī pasaulē. Es te runāju ar kolēģiem un viņi teica, nu tā, tagad Igaunijā arī ir, Lietuva jau, protams, arī ir. Nu tad tālāk jāiet bišķi tā kā uzsakal citu pusi. Vai ir doma, ka tas viss varētu vēl turpināties ar šo labu pieredzi? Es domāju, ka viennozīmīgi mēs jau kā Baltijas valsts esam, gribam būt tuvāk Ziemeļvalstīm. Un tāpēc arī droši kopēji darbi būtu vairāk jāstāst, kā veikt plašākā valstu grupā, tā skaitā Ziemeļvalsts. Un viennozīmīgi arī Latvijas finieru mērķis ir būt un piedalīties procesos, attīstīties kopā. Tad varbūt uz Somiju? Nu, nezinu, vai uz Somiju, bet katrā ziņā Ziemeļvalsts ir vairākas, bet es domāju, ka mēs esam ļoti daudz ko mācījušies no Somijas. Pirmām kārtām arī šī bērns programma sākotnē tika veidota, izpētot, kā ir līdzīgs jautājums risinājuši tieši Somijā. Tā kā mēs pat varam teikt, ka šobrīd viennozīmīgi šis jau ir apvienots arī Somijas zināšanas un pieredze. Un protams, kad mēs labprāt tāpat sadarbotos arī ar Zviedriju un droši vien, ka nākotnē tādas iespējas mums būs un vienkārši jāstrādā. Latvijas finieris rulē. Latvijas finieris lēnām un pragmātiski attīstās. Okamēk aizskeina istutām. Stādīsim bērzus. Mēs dzirdu, esam reāli inovatīvu veidu atraduši, kā to darīt. Parādiet mums arī. Jā, tas ir, no? Jā. Inovācija ir tajā, ka nav nemaz jāceļ šī akmiņainā zeme ārā. Viegli? Skatāties, kā ģirds to dara. Tagad mēs pieliekam kādu zemi. Tu var ļoti ārā. Un
izrāvās. Pārfilmējam jauno inovāciju modeli. Lūdzu, vēlreiz neblamēt mums. Pārviešu puikas tādi Igaunijā kokus. Tā būs ideāli. Tagad būs ideāli. Jūs nu, tās inovācijas meklējat šodien bērs stādot, bet man jūs jāapbēdina, ka tāda inovācija jau bija pirms jums izdomāta daudz gadu garumā. Kā vispār skatoties uz Latviju un šādu veidu pasākumiem, mums ar visu šo lietu ir? Nu, šodien tas ir pat tāds tradīcija eksports, jo ja šādas meža dienas Latvijā un Igaunijā rīkoja jau vēl no miera laikiem, no 1928. Gada, tad tagad Juris Biķis, un par to liels viņam paldies, ir patiesi panācis, ka visas trīs Baltijas valstis šajā solidarizējas. Tāds mazs akts, bet zīmīgs. Šī jaunaudzīte nenoliedzama paliks. Tas nav tikai tāds sabiedrisko attiecību triks. Mums ir izdevies... palīdzēt arī kaut nedaudz, bet finierim tieši. Un tās ir Latvijas investīcijas ārpus mūsu valsts, kas vairo nevis mūsu iekšzemes koproduktu, bet sauktu nacionālo koproduktu. Tātad Latvijas uzņēmumu ražīgums ārzemēs. Un varbūt tas nebūs uzreiz eksports, jo tagad mēs jūtīsim līdz, lai finierim arī attīstās ražotni šeit, ne tikai Likmērē Lietuvā, bet arī tieši šeit Igaunijā. Nu, un... Nu, tās jaudas ir jāpalielina arī ne tikai vadājot kokmateriālus uz Latviju un ražojot Latvijā. Man liekas, finieris ļoti pareizi dara, ka izplešās. Latvijai, manuprāt, šobrīd pirmkārt un galvenokārt tas, ko mēs varam darīt, ir ražot un eksportēt. Un tādā ziņā finieris ir viens no tiem uzņēmumiem, par kuriem mēs varam būt lepni. Un arī, kā man stāstīja viens no finiera cilvēkiem, tad, teiksim, arī Igaunijas premjeris ir teicis, kas tie tādi? Šeit, mēs jau parasti igauņi investējam Latvijā, ko viņi dar šeit Igaunijā. Ja? Tā kā es domāju, tas ir tas, tā latiņa, uz kur mēs gribam tiekties un mēroties, lai attīstīt šo ražošanu un saistīt kopā un izmantot šos tirgus mūsu kaimiņos, to, ko viņi nemāk darīt labāk par viņiem un viņu vietā un viņu valstīs, lai Latvija ir bagāta un uzplaukst, nevis kaut kā bēdāties bērt sev pelnas uz galvas tikai, bet tieši tā ražot un eksportēt un būt gudriem, nebūt vientiešiem. Tā noskaņa ir laba mācēšana un ir arī mums no Igauņiem ko pamācīties. Ja kokrūpniecība ir viena no tām retajām jomām, kur Latvija izgriež pogas un finieris, protams, ir flagmans. Bet nu, vakar atlidojām arī ar ekonomikas ministru Pavļotu kungu no Hanoveras lielajā izstādē, kur ir prieks, ka Igauņu kompānijas ļoti atbildīgi gatavojās arī savai dalībai stendā. Un sapratām, ka atslēgi ir nevis vienkārši kā valsts, tagad uztais nedaudz smukāk to stendu, jo tas stends ir tik labs un pārliecinošs, cik tie uzņēmumi, kas sev pārstāv. Mūsu stends ir vairāk tieši pārdodot Latvijas produkciju, to, ko mēs mākam saražot. Runa ir par inženiertehnisko produkciju, par pievadu ķēdēm, par zāģi ripām un smalkām lietām. Bet, manuprāt, nākotnē būtu jāparāda, piemēram, Oskara automobīlis, kas Parīzē, Dakārā, Slovenijā rallijā, šoreiz gan Argentīnā, Čīlē piedalījās. Nu, man tas ļoti pietrūk. Man gribētos, lai stends ir trīs reizes lielāks un lai mēs parādam to, kas ir tikai mums, kas nav nevienam pasaulē. Un arī mazām valstīm ir iespēja atrast šīs lietas un varbūt pat pārspīlēti. Bet skaisti izcelt, ar to radot iespaidu, ka šī valsts ir moderna un inovatīva. Svarīgi ir attīstīt varēšanas kultūru, nevis iet prom no nevarēšanas un nesaprašanas. Kopumā faktiski tomēr Latvijai lietas izskatās uz augšu un uz labu. Varbūt netik strauji, kā mums gribētos, un netik lielā mērā uzreiz, bet tomēr pareizā virzienā. Un atkal gribas lāvst iedur dziļāk zemē un teikt, kā mazā Anna. Stādīsim visus kokus. Un jautāsim, kas šogad jauns būs meža dienās. Viens tāds jaunums know-how meža dienās ir tas, ka meža dienas piedalīsies muzeja naktī. Nu, jā, gal galā tāpat meža parkā ir ierīkot izstādi un arī šajā sakarā ir paredzama pasākuma. Un vienkārši es domāju, tas ir viena laba lieta, kādā veidā kultūra cilvēku meža sanāk kopā. Brīnišķīgi, tad ņemat lukturīšus un uz meža parku prom. Smagā igaunīšu zeme vienam otram todien bija pagalām izmainījusi attieksmi pret mežu. Tev patīk mežs? Nē. Tagad skatoties uz jaunajiem cilvēkiem par meža lietām, vai ir konkursi, vai, teiksim, tā interese ir vai par meža saimniecību vairāk, vai par meža rūpniecību, vai kopā? Nu, jāsaka tā, ka no gada uz gadu interese aug,
Un mēs esam šobrīd ļoti stabili tādā ziņā, ka jauniešiem ir ļoti liela interese tieši par meža profesijām, vairāk gan par meža saimniecību kā kokapstrādi, jo nozare jau ir pierādījusi to, ka ir gan stabilitāte, gan arī darba vietas, darba iespējas. Tu stādīsi ko? Nestādīšu. Tad tu neesi zaļais cilvēks. Ko es tevi atvedu? Bēru stādītāja pulkā prieks todien bija satikt ar Igaunijas vides ministri Keitu Pentusi. Well, the mood is excellent, of course, and it is... Jā, sajūta šodien ir lielisks, arī apzinoties to, ka Baltijas valstis ir starp Eiropas Savienības līderē meža nozarē. Mums ir daudz meža un svarīgi, ka šie meži ir ļoti veselīgi un labā stāvoklī. Es esmu ļoti priecīga redzēt šeit tik daudz cilvēku un ne tikai no Igaunijas, kas kopā gādā par mūsu meža nākotni un protos apsaimniekot. Bet tādu īstu skaidrību par mežainības atšķirībām starp valstu līmenī un ne tikai, mums skaidrā latviešu valodā ar nelielu igaunisku piesitienu ieviesa Latvijas Lauksaimniecības universitātes meža fakultātes profesors Hents Tuherms. Skaidrs, ka gan Latvija, gan Igaunija un Lietuva ir laikam jau pirmā sešinieka Eiropas Savienībā ja, par mežainumu. Igaunija ir trešā vieta, Latvija ir ceturtā vieta un Lietuva ir sestā vieta. Ja. Vides ministrē dabūja privāto mežsaimnieku prēmiju ja, dabūja. Ja. Viņa ieviesa nodokļu likuma pantu, ja, kas ievēroja privāta meža īpašnieku intereses. Man liekas, ka mums Latvijā Latvijas speciālistiem ir jānoskaidro, ja, kalu galā, ko viņi mainīja Igaunijas likumu, ja. Nu jā, un tad varbūt izdarīt arī mums. Pilnīgi pareizi, ja. Un tagad to noskaidrot nemaz nebūtu sarežģīti, jo es domāju, ka mūsu ministri arī ar Igaunijas ministri. Man liekas, ka viņiem ļoti daudz lieli kontakti, ja. Izrādās, ka šie ir pirmie koki, kurus Igauņu zemē stāda arī mūsu vēstnieks Igaunijā. Kā jūs šodien vērtējat? Ko tas dod varbūt Latvijai, ko tas dod Igaunijai? Es domāju, tā ir lieliska diena, jo koku stādīšana pat pa sevi svēta lieta. Un it īpaši, ja mēs to daram kaut ko jaunu sākot, un šī investīcija, Latvijas finiera investīcija Igaunijā ir kaut kāds jauns sākums, ja? Un ja to mēs sākam tik simboliski ar koku stādīšanu, tad tur tikai var veikties. Diemžēl nav tik daudz investīciju no Latvijas puses. No Igaunijas puses Latvijai daudz vairāk. Es domāju, ka šis izlīdzināsies ar laiku. Tu gribi komentēt? Pakomentē, kad es nemāku stādīt. Ļoti labi. Atprav bijis diļāk tikai to. Bet nu, kas par zemīt? Es teiktu, mums taču nav tik trafi. Nu nav gan, nav. Nu jau būs. Bet augšot, teikšu, teicu, ka augšot ir tā. Tagad tālāk es pati. Tagad tā. Tas rītniekums var būt lepns, un tā mēs tos mežus atkal šeit paplašinām. Nē, nu tiešām tās sajūtas ir brīnišķīgas. Nu viena lieta, protams, kad ir pavasars un beidzot saule sāk cepināt vaigas, tā kā siltais laiks, kad jakas nebūs vajadzīgas, vairs nav tālu, bet tā otra lielā sajūta ir, ka pateicoties Latvijas finierim, mēs esam piedalījušies ar viņu gādību, apmežojot gan Lietuvas, gan tagad arī Igaunijas laukus. Tas nozīmē, ka nu, ja Latvijas teritoriju mēs pašu administratīvo nevaram palielināt nekā, tad vismaz Latvijas meža teritoriju mēs varam palielināt ar savu gribas spēku un ar saviem smaidiem. Un tas ir burvīgi. Jā, ja mēs skatāmies, teiksim, varbūt mazliet par nopietnākām lietām, es saprotu, ka šobrīd arī tiek domāts par to, lai Latvijas valsts meži varētu savā valdījumā iegūt lielāks arī Latvijas teritorijas. Varbūt par to, ka mēs varētu pasargāt savus mežus no tā, ka tos izpērk. Jā, nu, tik tiešām pateicoties arī mūsu īpašnieku, tas ir Latvijas valdības pietiekam konsekventam uzstādījumam. Mēs esam no pagājušā gada atsākuši savu aktīvu līdzdalību zemes tirgu. Mūsu mērķis nebūtu nav nu, te nopirkt visus Latvijas mežus vai kā savādāk. Es domāju, ka tas nekādā gadījumā nav racionāli, bet mūsu lielā misija ir dot cilvēkam izvēli. Ja gadījumā viņš ir spiests pārdot savu meža īpašumu vienalga vai pirktu nesen vai dzimtas īpašumu, un ja viņš vēlās tomēr, lai īpašums paliek šeit pat Latvijā un lai īpašnieks ir sastopams šeit pat Latvijā, un ja viņš grib, lai šis meža īpašums tiktu apsaimniekots tik tiešām pēc vislabākās sirdsapziņas, nu, tad viņam ir jābūt iespējai pārdot
savu mežu īpašumu Latvijas valsts mežiem, un šāda iespēja viņam arī tiek dota. Nu, tā kā 1 miljons latu šim gadam, 2012. gadam ir rezervēts, jāsaka, ka cilvēku vēlmes jau tagad ir lielas, mums ir pieteikti ļoti daudz darba vērtējot šobrīd visdažādākos piedāvājumus no visdažādākiem Latvijas novadiem. Nu, man liekas, ka tas ir svēts darbs. Latvijas valsts meži jau nav privāts uzņēmums. Latvijas valsts meži ir uzņēmums, kas pieder ikvienam Latvijas Republikas pilsonim. Tas ir mūsu kopīpašums, un šī gadījumā tad konkrēts Latvijas Republikas pilsonis ir izšķīries pārdot savu īpašumu Latvijas sabiedrībai. Man liekas, ka tas ir jauki. Meža dienām ir šogad kā devīze, kā aicinājums? Ar smaidu mežā. Nav obligāti jāstād mežs. Mežā ir 1001 lieta, ko var darīt. Patiesībā pat uz mežu nav jābrauc. Meža dienas var notikt arī katram pašam savā sētā. Var notikt pie savas dzimtās skolas, pie savas slimnīcas, pie savas pagasta mājas vai novaddomas. Katram savu izvēli, bet ar smaidu pie zemes darbiem stādot kokus. Smaidu visas dienas garumā varēja manīt arī Kohils pagasta vecākā Heikī Hepner sejā, kurš todien rāvās sviedriem vaigā. Labi apzinoties, ka latviešu investīcijas ir nenovērtējums pienesums visam novadam. Tur, ka gaik izcudzama teisi būt kā. Stādīsim bērzus! Tovci, estonci, latiši, mēsķis. Lietuvieši, latvieši, igauņi šodien esam kopā. Tas ir ļoti patīkami. Mums ir kopēja vēsture, un es esmu pārliecināts, mums būs arī kopēja nākotne. Es esmu ļoti priecīgs un pateicīgs, ka latvieši investējuši rūpnīcā Kohila Vinēra, un ka šis uzņēmums atrodas tieši mūsu pagastā. Tas ir ļoti svarīgi mūsu privātajiem meža īpašniekiem, lai viņi varētu pārdot savus kokus un saņemt par to labu cenu. Un mūsu ļaudīm tuvākajā nākotnē šeit būs arī darba vietas, kas arī ir īpaši svarīgi. Lai jauniestādītie bērziņi kopainā nepazust un būtu saredzami kopšanas reizēs, Kohilas bērni tiem steidz apsiet krāsainas lentītes, bet mēs devāmies skatīt jauno rūpnīcu Kohila Vinēra, kas jau šoruden, kad akcijas sabiedrība Latvijas Vinieris atskatīsies uz 20 gadiem, kas aizvadīt, tā sakot, jaunajos laikos, uzsāks ražošanu. Šī ir tātad jauna rūpnīca, nesen būvēta, kur ir nonākusi Latvijas Vinieru grupas tagad īpašumā. Patreiz šī rūpnīca gan prasa pietiekoši liela rekonstrukcija, ir jāmaina iekārta, bet pati vieta, pats pilsēta, kur viņa atrodas, un cilvēki, kas šeit grib strādāt, ir ļoti laba, skaista, tā kā mēs domājam, ka šeit būs ļoti laba nākotne šai rūpnīcai. Nu, tā doma ir tāda, ka patiesībā jau mēs skatāmies, kur aug šis bērs, un gribam būt tuvāk šim bērzam, tuvāk cilvēkiem, kas viņu audzē, kas pārdod, un ja mūsu mērķis ir strādāt visās Baltijas valstīs, nu tad tā arī ir, kad šī Igaunija tika lūkota šī vieta, un kad radās tāda iespēja, kad iepriekšējie īpašnieki negribēja šeit turpināt darbu un pārtrauc viņu, tad tālāk bija iespēja šo rūpnīcu iegādāties. Nu, protams, kā es jau minēju, jāveic attiecīgi izmaiņas, rekonstrukcija, un varēsim šeit strādāt jau kopīgi koncerni ietvarot. Ja runā par citām valstīm, par partneriem, kad patiesībā jau nu, šis uzņēmē darbība, tas jau ir kaut kas vairāk. Tas ir patiesībā dzīvesveids, un droši vien ir jāveido tādas attiecības, lai būtu patīkami to darīt, jo nav jau jācenšās uzņēmē darbība veidot kad kara stāvokli ar kādiem. Tāpēc es domāju, ka arī šīs mešdienas Igaunijā un šī attieksme, ka mūs šeit uzņem kā varbūt labas paziņas kā draugs, tas ir tas, kas nodrošina lūk šo izaugsmi, šo kopīgo veiksmu un šo kopīgu attīstību. Es saprotu, ka Biķkungam īpaši nepatīk, saka, ka Latvijas Vinierim arī šogad 20, tāpat kā daudziem uzņēmumiem, ja rēķinam no atmodas laika. Latvijas Vinierim ir daudz dziļāks un tālāks saknes un vēsturi, bet ja mēs šos 20 gadus tagad pavērtējam. Nē, man, protams, patīk arī tie 20 gadi. Es tikai domāju to, ka tā nav Latvijas Vinieru vēsture, tā nav nozars vēsture, tāpēc es tā izteicu. Par 20 gadiem es domāju ļoti daudz. Mēs esam patiesībā būtiski pārmainījušies. Ja 20 gadus atpakaļ mēs vecās tradīcijās bijām tikai ražošanas ceks, kas nerūpējās pats ne par izējmateriālu sagādi, ne par tirgus realizāciju, ne par produktu attīstību. Tad šodien mēs esam koncerns, kas patīstībā nodrošina visu šo, sākot ar zinātni, sākot ar sakariem pasaulē, tirgiem pasaulē, daudzās valstīs. Es domāju, tā ir principāla starpība. Mēs esam laikam pietiekoši
izauguši, lai varētu uzskatīt, ka esam kaut varbūt arī priekš pasaules ļoti maziņi, bet tomēr esam nu, pieņēmuši to dzīves veidu, kāds patreiz ir atvērtā globālā pasaulē. Taču gājums līdz atzīšanai pasaulē ir bijis radošs mainīgums, gan spraucoties cauri ekonomiskiem apgrūtinājumiem, gan aizstāvot savu uzdrīkstēšanos. Par to visu un arī par uzņēmumu tālo vēsturi, kas aizsākusies 1873. Gadā, savā grāmatā Latvijas finīras ikdienā un abrīnā raksta Ēriks Hānbergs un Aivars Berķis. Grāmatu rakstot, es ārkārtīgi daudz pats mācījos un gūvu tādu galveno, varbūt vērtīgo atziņu, kas būtu katram uzņēmējam jāliek aiz auss, kad viņš kaut ko saka, ka nesūdzies par grūtiem laikiem. Nekas tev nebūs, dzīve nestāv uz vietas, viss mainās nepārtraukti. Un tāpat kā zemnieks uztver to, ka ir ziema un vasara un pavasars un tā tālāk, tāpat jāuztver arī visa ražošana. Visu laiku notiek mainības un tev nav par to jāgaužās, bet jāizmanto visa tā mainība maksimāli savā labā. Un Latvijas finieris ir tieši tāpēc tas veiksmes stāsts, ka viņi visu laiku, visas tās mainības ir pratuši izmantot savā labā. Un tas viens. Un otrā atziņa ir, kad mēs paskatāmies arī grāmatu, ka finiera ražošana sākās prastā šķūnī, gandrīz kā lauku siena šķūnī, bet finieris gāja uz eksportu. Un tagad tā ir tik modernā ražotnē kā šeit Kokhilā, bet viņa iet arī uz eksportu. Strādā, kā tu gribi, bet tev visu laiku ir jāpelda. Tu nevari, kā saka, gatavoties un tad ies uz eksportu. Strādā šķūnī, bet eksportē. Dabū naudu, taisi lielāku šķūni un eksportē. Mācies taisīt naudu. Jā, un tik tiešām dabū savu, neļauj izpirkt Latviju, bet pēc pats, pēc Lietuvā, pēc Igaunijā. Šajās maija dienās, kas aizrit Latvijas zīmē, mums ļoti gribējās izstāstīt jums stāstu, ar kuru patiesi lepoties varam mēs visi. Un šis no Latvijas vestais un Igauņu zemē kopā stādītais ceriņš, lai ir liecinieks tiem lielajiem un labajiem darbiem, kas nākotnē te noteikti vēl tikai būs. Lai jums jauka svētdiena, uz tikšanos!